harizmātiski augstas raudzes mākslinieki pat no Ķīnas un Vestienas gleznēna ainava. Tas ir mākslas plenērs, kas šeit savulaik notika kā tradīcija, tad pāris gadus izpalika un nu atkal tiek atjaunota. Mēs to vēlējāmies atdzīvināt, jo visi mākslinieki saka, ka Vestiena viena no skaistākajām vietām, ko gleznot. Visi, kas braukā pa plenēriem katru gadu, viņi saka, viņi vienmēr vēlas atgriezties Vestienā. Te gaiziņa apkārtnē ir viss mierīgs un kluss un nepiespiests, te nav drūzmas. Un tā ir tāda tā kā maza paradīze priekš mākslinieka, jo kur tu skaties, to tu stūrīti var uzgleznot. Tiešām gribas šo vietu apgleznot. Jau 10 apmēram gadus atpakaļ es pēdējā reize biju šeit un ļoti daudz gleznas uztaisīju. Nu, diemžēl tikai ūdens rozes pazūd kaut kur no tā laika. A tā visi apmierināti kā šeit un apkārtnē. Un jebkura vieta jūs varat apskatīties un apstādināties un gleznot. Rūpes par mākslas plenēra atzimšanu uzņēmusies biedrība Dieviena, šādā veidā vēloties nest arī Vestienas vārdu tālāk pasaulē. Mēs gribam, lai šo vietiņu zina, lai šo vietiņu parāda caur mākslām, jo ir tā, ka katrs mākslinieks jau to gleznu nes tālāk, vēl parāda. Tātad viena glezna, ka no katra mākslinieka tiek dāvināta šeit Vestienā, tā paliek Vestienā, un tad nākamais jau gleznas, kas ir gleznota šeit Vestienā, tiek jau vestas tālāk. Un tās jau ierauga nākamais cilvēks, atkal redz nākamais cilvēks, un līdz ar to Vestienu iepazīst ļoti daudz. Un visi mākslinieki, kā viens saka, ka Vestiena ir vienreizēja vieta, viņi priecās par to, ka viņi atgriezušies šeit. Jo šeit ir ko gleznot, te ir kura vieta, tad pagriez galvu. Viss ir kā gleznā. Vestienas gleznaina ainava mākslinieks piesaistījusi jau sen. Te savulaik no 2001. Līdz 2017. Gadam ik vasaru aizritēja mākslas plenēras laisma, tolaik mākslinieku Valērija Baidas un Maijas Jakovičs vadībā. Izmainījies ir tāds moments, kad tas jau pirms 20 gadiem, 2001. Gads, ja, tie plenēri gleznotāji ir pieauguši. Ja. Un jaunie nenāk klāt vairs. Tādi, kas strādā no dabas plenēros, nav vairs tik bieži. Toreiz mums piedalījās arī no Rozental skolas audzēksnes, ļoti gribēja, bet tagad es skatos, ka nemaz vairs viņi tā nesteidzās uz plenēriem. Viņi ir pieraduši sākt strādāt caur foto, caur video. Strādāt nevis no dabas, bet strādāt bieži no jau plaknē realizētas kaut kādas kompozīcijas. Tas man neiepriecina, bet īsti jau plenēri nav aizgājuši bojā. Drīzāk viņi ir kļūst ļoti daudz, daudz vairāk, kā mēs sākām. Taču katram, kā uzsver mākslinieki, ir sava garša un savs pienesums. Vestienā tā ir ainava, kas šoreiz vairāk atklājas akvareļu un eļas tehnikā, līdz tek uz tam harizmātiskās Mary Jane personībā. Viņa ir no Ķīnas, bet viņa jau 7 gadus dzīvo Latvijā. Viņa pasniedza kaligrāfijas meistarklasi, kas ievilkās diezgan ilgākā paredzēts. Un tas ir forši redzēt dažādas kultūras sasaistot kopā. Jo Mary arī, man liekas, ļoti iepatikās šeit viņa pirmo reizi Vestienā. I feel Vestienā. Vestiena ir viena no labākajām vietām Latvijā, ko esmu redzējusi, varbūt pat pasaulē. Esmu bijusi daudzās valstīs, bet nekur neesmu redzējusi tik skaistu dabu. Un šī miera sajūta pat tiešām palīdz māksliniekam strādāt. Jā, arī mums ir plenēri, taču ne tik skaistās vietās. Ir skaistas vietas, bet tur nav tādas kultūras. Šeit es sajūtu kultūras tradīcijas. Pat ieejot lietoto preču veikalā, es atradu daudz vecus dārgumus ar vēstures un kultūras elementiem, un tas ir ļoti interesanti priekš mākslinieka. Manuprāt, Vestiena varētu tapt par starptautisku vietu mākslē. Jums ir labas iestrādes, un kāpēc gan to neparādīt visai pasaulē? Mēs arī šeit veidosim šo mākslas un kultūras telpu Vestienā, un cilvēki, kuri nezina vēl Vestienu, kur nezina, kur viņi atrodas, drīz sirdēs par Vestienu daudz vairāk nekā ličim. Sandra Zarņēlvis Cāzers, RTV no Vestienas.